Jau 9. reizi augustā Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris aicina uz festivālu Vasarnīca. Šogad ar bērnu un jauniešu programmām, kamermūzikas un simfoniskajiem koncertiem festivāls jau 4. reizi iemājo Latgales vēstniecībā Gors. Katru reizi šī simfoniskā orķestra festivāls Vasarnīca mūs pārsteidz. Un tas, ko mēs dzirdam šovakar, tas, ko mēs piedzīvojām vakar, ir tiešām tāds īsts muzikāls baudījums. Un pareizi cilvēki saka, ka šādiem koncertiem Latvijā jāskan Latgales vēstniecībā Gors. Šogad festivāla programma bija īsāka un sevi apvienoja vairākus notikumus, kas sezonas laikā jau izskanējuši Rīgā. No jauna bija veidotas abu vakaru koncertu programmas. Paši organizatori atzīst, ka lielāks akcents šajā gadā bijis uz kamermūziku. Atslēga ir dažādībā un mēs, nu, kā jau brīvdienās vai teiksim, ceļojot uz Vasarnīcu vai vispār izkāpjot no tādas ikdienišķās rutīnas kurpēm ārā, mēs gribam ceļot kaut kur nebijušā teritorijā un es domāju, ka katra šī Vasarnīca būs pilnīgi citāda. Jo šogad bija jāuzsvers kamermūziku un tāpēc es domāju, jā, dažādībā ir atslēga. Festivāla noslēgumā ar orķestru uz skatuves, neskatoties uz manāmajām veselības problēmām, kāpa tā galvenais diriģents Tarmo Peltokoski. Jāņa Ivanova un Riharda Štrausa mūzika Gora zālē skanēja krāsaini un varani. Gluži tāpat kā Johannesa Brāmsa otrais klavierkoncerts ar solistu Džeimsu Šerloku. Es domāju, viņš jūt pasauli līdzīgā veidā kā es, un esmu jau teicis, ka man svētā trīsvienība būtu Bachs, Brahms un Ravels. Jo katra notes, ko šie komponisti uzrakstījuši, ir pilnībā pamatot, tur nav nekā lieka. Katra notes lieliski ieguļas mūzikas audumā. Perfekts proporcijas, perfekts krāsas. Kad apsēžos pie klavierēm, es vienkārši jūtos kā Brahmsa pianists. Vēl nav zināms, kur Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris aicinās klausītājus pavadīt vasaras nogali nākamgad, bet jaunās sezonas atklāšana Lielajā ģildē gaidāma 6. oktobrī. Anete Ašmane Vilsone, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.